Labdien, esiet sveicināti vienotības video sarunā. Šonedēļ jums ir iespēja uzdot savus jautājumus Saeimas sekretāram un vienotības valdes loceklim Kārlim Šadurskim. Labdien, Šadurska kungs. Labdien, labdien, cienījamie skatītāji. Video saruna kā parasti ilg 45 minūtes, tātad līdz 12:50. Es aicinu visus uzdot sev interesējošos jautājumus un kā vienmēr pirmais jautājums no manis. Ir sāksies Saeimas starpsesiju pārtraukums. Pastāstiet, vai tiešām Saeimas deputāti šajā laikā ies atpūsties un neko nedarīs, vai jūs strādāsiet, kāda būs tā? Ne, par atpūti mēs šovasar droši vien visi varam aizmirst. Regulārā sesija tiešām beidzās pagājušo ceturtdienu, bet mums jau ir skaidrs, ka būs vismaz divas ārkārtas sēdes 1. Jūlijā un 8. Jūlijā, kad prezidents dos savu zvērestu. Un šīm sēdēm tiek gatavot arī no komisijām aktuālie jautājumi, aktuālie likumprojekti. Nu, šovasar krietni pastrādāsim. Būs ārkārtas sēdes, gan prezidijam būs jāstrādā, jākārto sēžu darba kārtība, gan visiem deputātiem būs dušīgi jāpastrādā. Vasaras nebūs. Vasaras nebūs. Skaidrs. Nu, tad ķersimies pie skatītāju iesūtītajiem jautājumiem. Gatis jautāja, kāpēc jūs balsojāt pret atklātajiem balsojumiem Saeimā. Jūs taču kalpojat priekš tautas, ko jums slēpt? Te man jāsaka Gatim, ka būs ieviesusies kāda alošanās, jo tieši mēs iesniedzām jautājumu par atklātajiem balsojumiem Saeimā un par tiem arī esam vienmēr iestājušies. Diemžēl, tad, kad mūsu labie partneri Zaļie zemnieki sajūta, ka kaut kas nenotiek labi un nolēma labas domas attīstīt nu tā līdz absurdam, tad viņi ierosināja arī to, ka Saeima varētu tikt ievēlēt vispārējās atklātās vēlēšanās. Nu, jāsaka, tādu trakumu neviena Eiropas valsts nav pieredzējusi un tomēr labas lietas līdz absurdam novest nevajag un, protams, pret šādām muļķībām mēs iestājāmies pret. Mm-hmm. Tas ir neiedomājami, ka katrs pilsonis būtu zināms viņa izvēle Saeimas vēlēšanās. Mm-hmm. Nākamais skatītājs jautā, esot deputāts un vadot savu auto, vai jūs esat aizdomājies, ka kaut kas nav kārtībā ar ceļa satiksmes noteikumiem un to interpretāciju? Nē, nu, satiksmes noteikumos droši vien, ka ir nemitīgi daudz kas uzlabojams. Nu, kaut vai sodi par satiksmes noteikumu pārkāpumiem, tie arī nemitīgi jāatjauno šis regulējums, jo daudz kas dzīvē mainās. Bet es domāju, ka kopumā Latvijas ceļu satiksmes noteikumi ir ļoti līdzīgi kā daudzās citās valstīs. Varbūt Latvijai, piemēram, vairāk ceļazīmu nekā apvienotajā karalistē. Bet kopumā es esmu vismaz ļoti apmierināts, ka mēs braucam pa ceļu labo pusi. Mm-hmm. Lundis jautā, kāpēc vienotība tiek ilgi mudināja balsot par Zātleru, iznāca šķērsām, cerējām, ka jums būs balsis, bet laikam nebūs. Tāds jautājums. Nē, nu, pirmkārt jau atbalstot valdes Zātlera pārvēlēšanu uz otro termiņu, kādai frakcijai vajadzēja viņu izvirzīt. Un tā bija vienotības frakcija, mēs to izdarījām, mēs varam garantēt tikai savas 33 balsis. To, ka kaut kur aizkulisēs notika sarunas starp saskaņas centru zemniekiem un acīm redzot arī PLL, tā kā Zatleram iznāca tikai vienotības un visu Latvijai tēvzemes balsis, nu, tas, diemžēl, ir fakts. Mēs nevaram izdarīt vairāk nekā ar savu deputātu darbu un savu mandātu skaitu. To, ka saskaņas centrs visi kā viens praktiski atbalstīja Andri Bērziņu, tā bija viņa izvēle. Mhm. Jānis jautā, kas ir jādara jaunajiem gudriem cilvēkiem, lai viņi tiktu ievēlēti Saeimā? Nu, jauniem gudriem cilvēkiem, ja viņi ir ļoti jauni, tad ir noteikti jāstudē. Un tad, kad viņi kārtīgi izstudē, tad viņi vairs nav tik ļoti jauni. Bet, lai tiktu ievēlētam Saeimā, droši vien ir jābūt vienkārši aktīvam cilvēkam ar savu pozīciju lielākajā daļā būtisko jautājumu, jāmeklē sev pievilcīgs politiskais spēks, kurā varētu iekļauties un strādāt, jo, diemžēl, kā reiz man viens amerikāņu draugs teica, latvieši jūs tāda dīvaina tauta, jums ir tikai virsaiši, bet ļoti maz indiāņu. Nu, un tiešām izskatās, ka katrs jauns enerģisks cilvēks mēģina dibināt savu partiju, kas droši vien, ka nav pareizais ceļš. Es domāju, ka caur esošo partiju nostiprināšanos un masveidību, nu, tā ir tas normālais demokrātijas process, kur es gribētu, lai šīs demokrātijas tradīcijas Latvijā pamazām nostiprinās. Mm-hmm. Teiksma uzdod jautājumu, kāpēc par deputātu vai ministru drīkst strādāt cilvēki bez augstākās izglītības? Kāpēc deputātu nevar atsaukt?
deputātu atsaukt neļauj mūsu satversme. Ir bijis ļoti daudz diskusiju, vai tas būtu jāgroza vai nē, bet nu, beigās tas vairākuma juristu viedoklis un konstitucionālu tiesību speciālistu viedoklis bija tomēr, ka ir grozāma satversme un Saeima ir kopumā atsaucama, nevis atsevišķi deputāti. Paliksim šais pozīcijās. To, ka deputāts vai ministrs var būt bez augstākās izglītības, tas ir kauns mūsu valstī. Bet viņus jau ievēl tauta. Nu, tauta patiesībā ieceļ ministru kabinetu, pastarpināt ievēlēdam Saeimu. Nu, ja Saeimā var ievēlēt, piemēram, deputātu, kas neprot runāt nevienā no Eiropas oficiālajām valodām, vai cilvēku bez izglītības vai bez zināšanām, nu, tā ir vai nu veiksmīga šīs partijas kampaņa, kas kur izdodas apmuļķot savus vēlētājus, vai nu tā ir vēlētāju griba, kas izvirza pārāk zemes prasības saviem tautas kalpiem. Enverīti jautā, ja Zatlers iestāsties jūsu partijā, kas jums rūp vairāk, lai kļūtu populāri un par jums balsotu, vai jūs tiešām vēlaties palīdzēt Latvijai? Bet tās ir divas ļoti saistītas lietas. Ja mēs neesam populāri un mūs neievēl, nu, ja mēs neiegūstam 11. Saeimas vēlēšanās daudz mandātu, tad mūsu palīdzības iespējas ir ļoti ierobežotas. Tā kā jebkurā gadījumā, lai realizētu savu programmu un darītu valstī labu, kā ekonomikā, tautsaimniecībā, sociālā jomā, izglītībā, ekonomikas ilgtspējā, etniskajos jautājumos, tur ir vienkārši vajadzīgs spēcīgs varas mandāts. Kā mēs redzējām, šīs Saeimas vēlēšanās, kur vienotība iegūt 33 vietas, bija pārāk maz, lai mēs izveidotu spēcīgu koalīciju. Mums nācās izveidot to koalīciju, ko mēs spējām ar Zaļiem zemniekiem. Varbūt tā bija labākā no visām iespējamām sliktajām koalīcijām, bet, kā jūs redzat, sevišķi laba un sevišķi efektīva tā nav bijusi. Mm-hmm. Nākamais skatītājs interesējas, ar ko vispār nodarbojas Saeimas sekretārs, kādi ir tie jūsu pienākumi? Saeimas sekretāra pienākumi ir piedalīties kopējā prezidija darbā, kārtojot Saeimas sēžu darba kārtību. Sekretāra pienākumos ietilpst saimnieciskie jautājumi, kas ir saistīti ar personālu, ar visām izmaksām. Saeimas sekretārs ir arī viens no rīkotājiem ar Saeimas budžetu. Nu, protams, atbilstoši budžeta likumam un atbilstoši visiem pieņemtiem Saeimas dokumentiem. Nu, tas ir tāds... Var teikt, tehnisks darbs, bet no principā sekretārs ir viens no prezidija locekļiem, kas kopumā, visam prezidijam kopumā vada Saeimas darbu. Nākamais skatītājs jautā, ko vienotības sola Zatleram un ko no viņa sagaida, gatavojoties nākamajām vēlēšanām? Es domāju, ka ja Zatlera kungs izvēlēsies savas politiskās karjeras turpinājumu vienotības sastāvā, tā būs ļoti izdevīga sadarbība gan abām pusēm, nu teiksim tā vienotībai un Zatleram, gan tā būs, tas būs labākā kombinācija Latvijas iedzīvotājiem, jo mēs varam ļoti labi pastiprināt cits citu. Ja šobrīd ar Zatleru saistās cīņa ar oligarhiem par tiesiskumu pret valsts nozagšanu, tad savukārt vienotība ir uzkrājusi zinām pieredzi, ko diemžēl varbūt neizdevās realizēt, pateicoties tai pašai koalīcijai ar Zaļiem zemniekiem, ekonomikas attīstības un ilgtspējas jomā, jo, nu, ņemsim tā ļoti vienkārši, ja mēs ļoti būtiski samazinām un izskaužām oligarhu ietekmi, un valsts vairs netiek tik prasti nozagt kā līdz šim, tad mums ir jāprot labi un efektīvi saimniekot. Un šeit es redzu vislielāko sadarbību mums ar pašreizējo valsts prezidentu. Es ļoti ceru uz šo viņu pozitīvo lēmumu izvēloties savu tālāko karjeru. Un, nu, ja valsts prezidents pievienojas kādam politiskajam spēkam, tad tas ir laikam diezgan dabiski, ka viņš ieņem šī spēka līdervietu. Nākamā skatītāja jautā, kas būs vienotības vēlēšanu listē, protams, ja vēlēšanas būs, cik būs jaunie kandidāti un viņi uzskata, ka par iepriekšējiem tauta varētu arī nebalsot? Ir bijuši dažādi piemēri, kur tiešām vienā otrā politiskā spēkā nu, ir tā iepriekšējā darbība tik tā lapnikusi, ka ievēl pilnīgi jaunus cilvēkus, bet nu, jāsaka arī tīri no iepriekšējās pieredzes atpazīstamība ir viens no ļoti būtiskiem faktoriem, jo ļoti bieži ievēl tos deputātus, kuri ir iepriekš bijuši atpazīstami ar savu politisko darbību un ja tā ir vērtēta puslīdz pozitīvi. Tā kā mūsu sarakstos būs gan jaunas sejas, gan nu, arī iepriekšējās vēlēšanas nav bijušas tik sen,
Un vēlētāji pirms gada ir jau mūsu kandidātu sarakstu saranžējuši pēc sava prāta. Tā kā arī šī vēlētāja izvēle būs jāņem vērā. Un centīsimies nodrošināt tā, lai mums ir pietiekami sarakstos dažādu jomu speciālistu, nu, lai nākamā saimā mēs varam efektīvi strādāt. Mm-hmm. Un kādus jūs paredzat nākamo vēlēšanu rezultātus? Nu, tas ir ļoti, ļoti riskants jautājums, jo parasti visas laika prognozes izrādās kļūdainas. Vienīgi tad, ja uz jāņiem prognozē lietu, tad tas parasti piepildās. Bet es domāju, ka vienotībai ir visas izredzes uzlabot savu rezultātu. It īpaši, ja mēs strādājam kopā tandēmā ar valsts prezidentu Zatleru. Es domāju, ka nedaudz palielinās savu mandātu skaitu visu Latvijai tēvu zeme. Es ļoti ceru, ka šiem diviem nosauktiem politiskiem spēkiem kopā nākamajā saimā izdosies izveidot vairākumu, jo tad tā varētu būt saima, kas ir brīva no oligarhu ietekmes. Man būtu ļoti žēl, ja arī nākamajā saimā, līdzīgi kā šajā, kod kurā pirkstā gribi, bet visus oligarhus vai strīpus atstāt neizdodas. Tas būtu bēdīgi. Mm-hmm. Janki jautā, kā jūs domājat, vai Zatleram izdosies izveidot jaunu partiju un vai tas vispār ir iespējams tik īsā laikā? Teorētiski, protams, ir, bet es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti grūti gan no cilvēku piesaistes viedokļa, jo mēs esam arī vienotībā vai līdz tam Pilsoniskajā savienībā centušies uzrunāt daudzus pazīstams tautā mīlētus cilvēkus ar lielu veiktspēju, bet viņi bieži vien ir bijuši gatavi dot padomu no malas, bet ne tieši paši iesaistīties politikas procesā. Es domāju, ka Zatlera kungs sastapsies ar tieši to pašu problēmu, un, protams, ka īsā laikā izveidot struktūru nevis viena jautājuma vai tikai Rīgas partiju, tas ir ļoti grūti. Un tāpēc mana tā sajūta, ka sabiedrībai vislabāk būtu, ja mēs savus spēkus liktu kopā. Mm-hmm. Aija jautā, lūdzu, jūs nosaukt trīs lietas, ko vienotība šajā saimā ir izdarījusi. Tikai trīs? Tikai trīs. Sākšu ar to, kas varbūt man ir vistuvāk. Tās ir nopietnas pārmaiņas mūsu finanšu un finanšu uzskaits likumdošanā, proti sākuma deklarēšanas pakete kopā ar legālo prezumpciju, ar to, ka valsts beidzot uzzina, kas pieder viņas pilsoņiem un sāk kontrolēt to informāciju, to finanšu informāciju, lai mums vairs nav jāiesaistās bezgalīgos strīdos, pierādīt tā vai cita finanšu avota legalitāte vai nelegalitāte, tātad to uzdodot pašam cilvēkam, kam ir šie ienākumi. Otra lieta ir tas, kas varbūt cilvēkiem nav tik ļoti no malas redzams, jo parasti mēs visu gribam ātri un uz pusdienu laiku, bet ekonomikā procesi nenotiek ne tuvu ātri. Un tomēr šī valdība, otrā Dombrovska valdība, ir spējusi pavērst ceļu no valsts stabilizācijas un no bankrota draudu novēršanas uz attīstību. Mēs redzam, kā visi mūsu makroekonomiskie rādītāji iet uz augšu, mūsu eksporta spēja ir ļoti laba, mūsu iekšzemes koprodukts pieaug lēnām, bet ļoti nopietni. To redz arī starptautiskie visi vērtētāji, kas ceļ Latvijas reitingus, un mūsu finanšu ministram ir izdevies jau Latvijas parādzīmes, Latvijas vērtspapīrus pietiekami sekmīgi, pietiekami lielā apjomā, ar pietiekami labiem rezultiem starptautiskās finanšu aprindās jau radīt interesi par to. Tā kā mēs varam iziet veiksmīgi no mūsu aizdevuma programmas, un radīt pamatu darba vietām, rūpniecības attīstībai, no visu to normāli, ko mēs asociējam ar valsts labklājību. Bet es pateikšu reiz arī, ko man nejautāja, kas mums nav izdevies. Nav mums izdevies tikt galā ar zaļajiem zemniekiem mūsu koalīcijas partneriem, jo ļoti daudzas lietas notika, nu, ja tā var vienkārši teikt pēc viņas tabulas, kur mūsu labās ieceres vienkārši nobremzētas, gan saliekot nepiemērotus cilvēkus uzņēmumu valdēs padomēs. Šobrīd mums ir gandrīz gatava koncepcija, kā pārvaldīt valsts uzņēmumus, bet to mēs varam tad, ja mums ir ļoti nopietna varas pozīcija. Teiksim, kā ir Lembergs no savas tālās vietas ārpus saimas, ir tomēr pietiekami ietekmējis procesu šajā valdībā un stipri mazinājis tās darba efektivitāti. Mm-hmm. Nākamais jautājums arī par zaļiem un zemniekiem. Kā jūs vērtējat viņu izvedes nākamajā saimā?
Starp slikti un ļoti slikti. Un to, ko zemnieki izdarīja, manuprāt, vienu absolūti nepiedodamu nodevību, kur augstskola likumā viņi faktiski atbalstot saskaņas centra priekšlikumus par Krievu valodas atjaunošanu Latvijas augstskolās, faktiski radot priekšnosacījumus atgriezties pie Latvijas PSR augstākās izglītības modeļa. Es domāju, ka tā ir tāda cūcība, ko nacionāli noskaņots vēlētājs nepiedos. Varbūt, ka tā bija maksa par Andra Bērziņa ievēlēšanu, ko saskaņas centrs atbalstīja. Varbūt nē, to es nezinu, bet katrā ziņā man šķiet, ka zemnieki tagad ir tādas, no, kā lai to saka, tādas iztapīgas draudzenes lomā, Atbalsta visu, ko mēs tagad ierosinām, tikai gan, kā jūs iepriekš teicu, mēģina novest līdz absurdam mūsu idejas, bet nu, man šķiet, ka viņi ir pazaudējuši mazliet savu seju un nesaprot, kā startēt. Un es domāju, ka arī viņu patronam ir ļoti būtiskas tiesiskas dabas problēmas, gan saistītas ar apvienotās karalistas tiesvedību, gan ar mūsu pašmāju kriminālu procesiem. Tā kā es domāju, ka zemnieki ir mazliet apjukuši. Nākamais skatītājs jautā, kā cīņa ar oligarhiem Saeimā var vispār palīdzēt vienkāršajai tautai? Nu, ja mēs izdarām kaut ko labu, bet kāds mūsu darba augļus vienkārši runājot nozog, tad mums paliek stipri mazāk. Un iedomājieties, ja kaut kāds saimniecisks līgums tiek slēgts jau iepriekš paredzot, ka no tā kādam būs kāds nedefinēts labums, kādos slepenos līguma punktos iekļauts un acīm redzami tā uzreiz nepamanāms, nu tad droši vien, ka tur nekas īpaši labs nevar sanākt. Un ļoti daudzus tagad pārbaudot iepriekšējo valdību laikā noslēgtos līgumus, mēs ļoti daudz redzam, ka mēs esam sasaistīti ar valstī klai neizdevīgiem līgumiem, kur nav izvēlēts labākais variants, kur ir izvēlēts klai nejēdzīgs variants, kā tas ir piemēram nu, kaut vai slavenajā Air Baltic akcionāru līgumā, Bet līgums ir noslēgts, un līdz ar to mums ir viņš vai nu jāpilda, vai jāmeklē juridiski ceļi, kā to laust, maksājot kādas kompensācijas, jo mēs jau arī nevaram kā revolucionāri visu atcelt, ko iepriekšējās valdības ir darījuši, tas arī nav pareizi. Bet, nu, ja pie varas esošiem ir kādas sautīgas slēptas domas, tad parasti sabiedrība kaut ko zaudē. Nākamais skatītājs jautā, vai izglītība ir vienotības prioritāšu sarakstā un vai jūs esat iecerējuši kādas izmaiņas šajā jomā? Nē, nu, nenoliedzami. Nenoliedzami izglītība ir bezgalu svarīga lieta un es redzu vislielāko būtisko pienesumu izglītības saiknē ar ekonomikas attīstību, jo līdz šim mums vienmēr ir klibojusi šī tieši augstākās profesionālās un vidējās profesionālās izglītības sasaiste ar darba tirgu. Es gribētu arī redzēt vienreiz normālu saprātīgu augstskolu skaitu Latvijā, jo 34 vai 33, cik nu mums tur ir, tas ir mūsu izmēra valstī, tas ir vispār neprāts. Bet es redzu augstus kvalitātes kritērijus augstākai izglītībai, lai augstskolas pašas konsolidējas apvienojas un panāk šo izcilību caur spēcīgas profesūras piesaisti, atbilstot augstiem kritērijiem, un tad es, protams, redzu saistībā ar šiem augstiem kritērijiem arī finansējumu pieaugumu. Jo, protams, runāt par augstu kvalitāti tajā laikā, kad būtiski samazinās finansējums, tad ir ļoti grūti, bet es ceru, ka mēs dziļajai bedrē esam izgājuši cauri, un turpmāk varam mēģināt plānot savu izglītības sistēmu saprātīgi, normāli, piesaistot līdzekļus tur, kur tas ir svarīgi, un prasot atdevi no mūsu augstskolu beidzējiem. Protams, esot kopējā Eiropas izglītības sistēmā, mums ir jāsaprot, ka mūsu daudzi, mūsu labākie, gaišākie, gudrākie prāti, diemžēl aizplūdīs uz Eiropu, bet nu, tas, kas mums ir svarīgi, noturēt kopējus Eiropas un Latvijas zinātnieku kolektīvus, lai šie cilvēki strādātu kopējiem gan Eiropas, gan Latvijas labumam. Nākamais skatītājs uzdod jautājumu. Pirms 10. Saeimas vēlēšanām jums bija apjomīga ekonomiskā programma. Kas no tās ir īstenots? Nu, pirmkārt, ir īstenotas vairākas lietas, kas ir saistītas gan ar mikrouzņēmumiem, gan ar valsts kapitāla sabiedrību pārvaldi, vismaz šo teorētisko modeli. Mums joprojām ir daudz diskusiju par nodokļu sistēmu un tās ietekmi uz ekonomiku.
Mēs varbūt neesam vienotībā pilnīgi vienisprātis par to, kādā veidā tieši pārnest nodokļu smagumu no darba uz patēriņu, bet vismaz pilsoniskā savienība un sabiedrība citai politikai redz ļoti būtisku nišu pāriet uz diferencētu jeb progresīvo iedzīvotāju ienākumu nodokli, proti šobrīd mums tas ir augsts, bet tajā brīdī, kad mēs varēsim sākt nodokļus samazināt, un es redzu šo iespēju apmēram no 14-15. Gada, tad mums būtu ļoti svarīgi panākt tieši tajā iedzīvotāja daļā ar salīdzinoši zemākiem ienākumiem samazināt nodokļu likmi, tādējādi pārējot uz progresivitāti. Un viens, kur es sevišķi gribu uzteikt mūsu premjera un finanšu ministra darbību, tas ir stingros centienos ievērot Maastrichtas kritērijus, lai Latvija būtu gatava eiro ieviešanai, pat ne tik daudz 14. Gadā, lai šis eiro būtu, kaut gan tas būtu ļoti labi, bet Maastrichtas kritērija, nu proti zema inflācija un zemes budžeta deficīts ir divi pamata stūrakmeņi valsts ekonomikas ilgtspējai. To es redzu kā vienotības visbūtiskāko finanšu politikas mērķi tuvākajā laikā. Māra jautā, vai jūs personīgi uzskatāt, ka Zatlers varētu pildīt arī premjera pienākumus? Jā, varbūt, ka varētu. Kaut gan, nu, droši vien, ka tik tālu uz priekšu varbūt, ka nemaz nav jāskrien. Es vislabprātāk redzētu Valdi Zatleru kā vienotības, kā partijas līderi, kā partijas priekšsēdētāju. Tas, ka partija priekšsēdētāji normāli arī ir premjera kandidāti, tas tā ir lielākajā daļā Eiropas valstu, bet es ļoti augstu arī vērtēju Valdi Dombrovski kā premjera ministru. Es domāju, ka viņš ir ļoti daudz panācis, kaut arī tā komanda, ar kuru viņš dabūja strādāt, nu dažos gadījumos kāda bija, tāda bija. Bet jā, viens no iespējamiem piedāvājumiem ir arī ministru prezidenta amats. Nākamais skatītājs jautā, vai studenti arī jūsu lekcijās izmanto kādas īpašas špikošanas paņēmienas? O jā, tikai tos īpašos es nezinu, jo es viņus nepamanu. Bet man kādreiz ir kauns pašam pirms eksāmena, bet jo es tā nostājos tehnikas progresam pretī, jo es aizliedzu lietot mobīlos telefonus un datorus, kaut gan vienā otrā priekšmetā tur ir diezgan daudz skaitlisku aprēķinu arī no tiem neizdodas izvairīties, un dators būtu labākā lieta, jo tur varētu arī kādu datortehnoloģiju izmantot, bet tā kā, diemžēl, mēs nevaram nodrošināt datoram atslēgt komunikāciju funkciju eksāmena telpā, tad mēs strādājam ar kalkulatoriem, nu, kā senlaikos, bet tad toties ir interesantāki darbi. Rīta jautā, kad jūs paredzat kļūt par Eiropas parlamenta deputātu? Labs jautājums. Es uz šo jautājumu esmu atbildējis, manuprāt, jau 100 000 reižu, un tā īsa atbilde ir, es nezinu. Procedūra ir tāda, ka visām 27 Eiropas dalību valstīm ir jāratificē grozījumu Lisabonas līgumā, kas uz pārējais laiku līdz 14. Gadam, uz kuru es tad esmu ievēlēts nu, kā 9. Latvijas deputāts, kas pagaidām ir gaidīšanas sarakstā. Kad ratifikācija būs visās valstīs, taču šis mandāts stāsies spēkā. Nu, šobrīd ir 22 valstis ratificējušas, vēl pārējās ir procesā. Varbūt, ka rudenī, varbūt, ka no jaunā gada. Dzīvosim, redzēsim, bet nu, pagaidām ir jāstrādā šeit. Man jau daudz uzdevu šo jautājumu par Eiropas parlamentu, tad, kad es kandidēju uz 10. Saimu. Bet, nu, redz, kā iznāca nostrādāt, iznāks visu 10. Saimas laiku, kurš gan iznāca īsāks nekā bija domāts. Nākamais jautājums arī par to pašu tēmu no Dīdža. Ko jūs esat iecerējis paveikt Eiropas parlamenta deputāta amatā? Viņš lūdzu nosaukt 3 lietas. Nu, gan jau to lietu būs vairāk nekā 3, bet viens pats pirmais, es ļoti gribētu strādāt uz to, lai Latvijas jauniešiem būtu vairāk un precīzāk informācija par Eiropas izglītības iespējām, jo mums ir No vienas puses ir informācijas trūkums, no otras puses ir daži mīti, kur mēdz teikt, nu, Latvijā vispār nekā nav, ja tu netiec uz Eiropu, tad tu esi lūzers un neko, un tad nav jēgas, un vispār, ko tu te studēši, truns, kas mums te ir. Tā netuvu nav. Bet kas būtu bezgala svarīgi,
dibināt ar Eiropas augstskolām kopīgas izglītības programmas. Piemēram, Rīgas Tehniskā universitāte un programma, pie kuras es tagad strādāju, mēs taisām Eiropas projektu ietvaros kopīgu programmu ar Melardālenes universitāti Zviedrijā un ar Tartu universitāti Igaunijā. Ļoti laba finanšu jomā vajadzīga programma. Un tas ir tas veids, kādā mēs varam noturēt savus gaišos prātus, savu jaunatni šeit. Ja viņš var pastudēt kādu laiku, piemēram, Rīgas Tehniskajā universitātē vai Latvijas universitātē, kādā Zviedrijas, kādā Vācijas universitātē, un tas ir kopīgs diploms, kopīga programma, mēs to jaunieti noturam šeit, nevis viņš vienkārši aiziet garu ceļu uz Eiropu, kas viņam piedāvā vairāk iespēju. Tātad informācija šeit, sadarbība, palīdzība mūsu izglītības likumdošanas modernizācijai. Nu, to es redzu kā vienu lielāko jautājumu. Otrs, kas mani bezgali interesē, ir vidas problēmas. Un trešais, protams, ir Eiropas izpratne par Austrumu Eiropas vēsturi. To, ko ir ļoti veiksmīgi uzsācis savā laikā Eiropas parlamentā Ģirds Valdis Kristofskis, to, ko tagad dara Sandra Kalniete un Ines Vaidere, es ļoti gribu pielikt arī savu plecu šai lietai, un Eiropā tomēr pamazām otrais pasaules karš un tā sekas un tā ietekme uz sabiedrības attīstību Austrum Eiropā no pilnīga aizliegtā temata un tabu Rietum Eiropā pamazām sāk pārvērsties par normālu diskutējumu jautājumu. Es to redzu kā trešo. Oh, man izdevās visu trīs pateikt. Nu jā, un atgriežoties Latvijā, nākamais jautājums, kādas būs trīs lietas, ko jūs izdarīsiet, ja jūs ievēlētu 11. Saimā? Es gribētu 11. Saimā strādāt arī budžeta un finanšu nodokļu komisijā. Es ļoti ceru, ka mēs daudz pablūsim vēl šajā saimā izdarīt, bet noteikti ne visu. Tātad nodokļu jautājumi, legālās prezumpcijas jautājumi, finanšu caurspīdīguma jautājumi, tas viss būs ļoti svarīgi. Otra lieta ir, protams, izglītības tematika, no kuras es nekur prom negribu iet. Un trešais, es domāju, arī lielā mērā ir saistīts gan ar valsts pārvaldi, gan ar normālu valsts kapitāla sabiedrību pārvaldīšanu. Nu, teiksim, kā ir. Līdz šim valsts savās kapitāla sabiedrībās ir bijis vājš, slikts saimnieks ar lielu inerci. Tur ir daudz slēptu lietu, daudz visādu viltību. Nu, piemēram, valsts kapitāla sabiedrība dibina meitas uzņēmumu un beigās visi gali ūdenī. Nu, sabiedrība ir jāzina, kas tai pieder un jāprot efektīvi to pārvaldīt. Tā kā šī būtu trešā lieta, kam es gribētu pielikt spēkus. Nākamais jautājums no skatītāja. Viņš jautā, kā jūsprāt saima var nodrošināt jaunu darba vietu radīšanu valstī? Saima tiešā veidā nevar radīt darba vietas, ja nu vienīgi palielina savu aparātu. Bet saimai ir gala vārds un vistiešākā ietekme attiecībā uz ikgadējo valsts budžetu. Un valsts budžets ir tas instruments, kur saima pasaka jā vai nē valdības politikai. Un caur valsts budžeta programmā mēs skaidri redzam gan atbalstu, piemēram, riska fondi uzņēmējdarbībai, gan valsts programmas, gan Eiropas naudu piesaiste un koordinācija. Tie ir visi tieši instrumenti, kas vai nu sekmē uzņēmējdarbību vai liektai šķēršļus. Līdz ar to ražošana, uzņēmējdarbība, darba vietas. Tā ir cieša sazobe, kur valsts budžeta likums un visas šīs ar budžeta programmām saistītās lietas, nu tad ir tā mūsu politika, kādā veidā mēs šajā asinsrites sistēmā ielējam asinis. Uldis jautā, vai augstākā izglītība krievu valodā krietni nepaaugstinātu Latvijas izglītības kā eksporta produkta konkurētspēju? Tā ir, manuprāt, viena no vislielākajiem mītiem un nejēdzībām, kas tiek tiražēta. Jo mums nav vajadzīgi tie viesprofesori no Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas un citām valstīm, kuri nespēj strādāt angļu valodā.
Jo jebkurš zinātnieks, ja viņš ir pāraudzis savas katedras līmeni, uzstājas starptautiskās konferencēs, raksta starptautiskas publikācijas, tās visas par 99% ir angļu valodā. Angļu valoda kā instruments, kā darba instruments, ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Mums absolūti nav vajadzīga iekapsulēšanās ne Latvijas izglītības telpā, ne Austrumu izglītības telpā. Ir ļoti daudz piemēru, ko es varu, teiksim, no savas jomas, no matemātikas minēt, kur lielie matemātiskie atklājumi faktiski parādās tad, kad tie ir publicēti angliski, nu vai kādreiz vāciski senos laikos, kad tā arī bija ļoti nopietna, teiksim, starptautiskā zinātnes valoda. Un tad parādās maziņš fakts, jā, šis fakts jau it kā ir bijis zināms 20 gadus agrāk publicēts, teiksim, Kazaņas universitātes vēstīs. Par ko neviens īsti nav zinājis. Mums ir jāiet uz pasauli, uz Eiropu, un tā ir angļu valoda, kas ir atslēga tur. Mums nekādā ziņā nav jāskatās uz austrumiem šai ziņā. Mums uz austrumiem ir jāskatās tikai tajā ziņā, ka mēs gribam piesaistīt tiešām spējīgu profesūru, bet lai viņi strādā Eiropai, Latvijai, kopumā pasaules atvērtajiem zinātnes tirgumu. Mm-hmm. Nākamais jautājums, kuram mēs arī pirms tam nedaudz pieskārāmies, kāda ir jūsu attieksme pret progresīvo nodokli Latvijā? Ļoti pozitīva. Un es redzu vienu ārkārtīgi labu iespēju, jo paceļot, ieviešot progresīvo nodokli, to paceļot augsto ienākumu sektorā, mēs noskaņojam pret sevi uzņēmējus. Un tur ir sava loģika, jo tiešām augsti nodokļi, liela koprodukta daļa, kas tiek pārdalīta par caur valsts budžetu, var bremzēt ekonomikas attīstību. Un zemi nodokļi, kādi tie visumā ir Latvijā, ir ekonomikas attīstības dzinējspēks. Bet šobrīd, piemēram, iedzīvotā ienākuma nodoklis mums ir par augstu. Un tiklīdz, kā mums būs iespēja to samazināt, es redzu iespēju samazināt to zemo ienākumu daļā, un tad tas arī ir progresīvais nodoklis. Protams, kas ir bezgalīgi svarīgi, un šeit es ceru uz ikgadējo iedzīvotāju deklarēšanu, kas varētu sekot ienākumu deklarēšanu, kas varētu sekot turpmāk šai sākuma deklarēšanai, kur mēs ar progresīvo nodokļu skalu varētu aplikt nevis mēneša algu, bet personas gada ienākumus. Un tad tas būtu tas lielais bonus, ka ja persona nav sasniegusi noteiktu slieksni, bet maksājusi šo nodokli atbilstoši ģenerālai kopējai likmei, tad iesniedzot šo gada atskaiti, viņa var saņemt zināmu nodokļu daļas pārmaksu atpakaļ, kas ļoti stimulētu gan uzrādīt savus ienākumus visus precīzi, gan arī radīt interesi par šo deklarēšanos un tā kļūtu no tādas formālas padarīšanas par vienu nopietnu lietu, jo tomēr visās pasaules attīstītajās valstīs, tas 1. Aprīlis, kad ir jāiesniedz nodokļu atskaites un deklarācijas, ir viens rosīgs posums, kā iedzīvotājiem tā uzņēmējiem, kas kopumā, manuprāt, rada ciešāku individu sasaisti ar valsti, ar tās dienestiem, un varbūt beigās valsts ieņēmuma dienests arī kļūst no tāda bubuļa par draudzīgu organizāciju, kas palīdz, un tagad iesniedz savu atskaitīt, tad tu saņem arī dažu simtus latu atpakaļ, kas ir ļoti patīkami. Mm-hmm. Nākamais jautājums, ko uzdod skatītājs, droši vien pirms vēlēšanām būs neviena cilvēka galvā. Ko jūs teiktu vēlētājiem, kurš nevar izlemt vai balsot par visu Latviju vai vienotību? Es teiktu tā, lai cilvēks atbildīgi izlemj. Es nemēģināšu viņu pierunāt uz vienu vai otru. Es, protams, teiktu tā, ka man būtu patīkamāk, ja cilvēks nobalsotu par vienotību. Bet visu Latvijai arī ir izvēle. Un visu Latvijai varbūt ir vairāk viena jautājuma, nacionālā jautājuma partija. Nu, es teiktu, ka vienotībai nacionālais jautājums ne tuvu nav mazāk svarīgs. Vienīgi vienotība cenšas nosekt visu politisko jautājumu spektru, tāpēc varbūt šī sajūta par nacionālo kā mūsu ļoti būtisku subjektīvu šķiet tā kā mazāka. Bet es domāju, ka mūsu pozīcijas ar visu Latvijai tēvzemi nacionālajos jautājumos ir ļoti līdzīgas. Tas, kāpēc varbūt šajā saimas darba posmā viņi ir izskatījušies pievilcīgāk, nu, tāpēc, ka opozīcijas partija vienmēr var atļauties iesniegt, varbūt netik līdz galam izstrādāt projektu, iesniegt ātrāk, iesniegt nu, tādu vairāk, es negribu to slikto vārdu populisms lietot, bet tādu vairāk sabiedrībai patīkamu. Nu, varas partijai, turklāt premjera partijai, ir lielāka atbildība vispirms izķert visas blusas projektā, un tad tas varbūt kaut kā novilcina, un tad liekas nav tik labi, kā gribējās, bet kopā jau mēs tās lietas varam ļoti labi darīt. Mm-hmm. Nākamais skatītājs
Tātad jautā, bezdarba līmenis valstī aizvien ir augsts, bet darba devējs sūdzas, ka nevar atrast labus darbiniekus. Kur ir problēma? Problēma ir ārkārtīgi lielās disproporcijās Rīga, Pierīga un reģioni. Lielākoties problēmas ar darba spēku ir reģionos, kur tiešām viens otrs uzņēmējs vienkārši nevar atrast vai atbilstošas kvalifikācijas vai vienkārši darba spēku, vienkārši darba veikšanai. Jo bieži vien tā nabadzība un tas, ka cilvēki ir pieraduši pie bezdarba, tas viņos kaut kā rada šo tādu vienaldzību, indiferenci un viņi vairs nav tik aktīvi darba meklētāji. Bet to, ka Latvijai ir vajadzīgs bezdarbs, kas ir rakstāms ar vienu ciparu, nevis divu ciparu skaitli, tas ir pilnīgi skaidrs. Un ja tas darba atrašanas slieksnis ir ļoti augsts, tad viena daļa pārstāja darbu meklēt. Un ļoti bīstami ir šie ilgstošie, jau faktiski vēl darba nemeklētāji. Jo viņi pieraduši pie sociāliem pabalstiem, grūta dzīve, bet kaut kā galus savelk un tā iztiek. Ja mēs varētu šo slieksni krietni samazināt, tad mēs redzētu, ka arī to ģimeņu skaits, kas vienkārši gaida uz kārtējo pabalstu, kļūtu daudz mazāks. Un tā ir mūsu perspektīva un cerība. Es varbūt esmu joprojām tas naivais optimists, kas uzskata, ka Latvija pati var lielā mērā nodrošināt gan tautas ataudzi, gan ekonomikas dzīvotspēju bez liela imigrantu pieplūduma, jo ir taču mazāks valsts pa Latviju un dzīvo. Varbūt, ka mēs gribētu, lai mēs esam stipri pāri 2 miljoniem, šobrīd neesam, bet nedod Dievs nešļuksim tālāk uz leju. Mēģināsim noturēties šajā līmenī un mēģināsim nodrošināt mūsu tautsaimniecības vajadzības ar tiem cilvēkiem, kas mums ir. Mm-hmm. Nākamā skatītāja jautā, vai viņa ir līga, un viņa jautā, vai saimnes sekretāram nav pilnvaru nokārtot, lai Jāņos būtu labs laiks? Jā, ir, bet tas ir šausmīgi dārgi. Un es nezinu, vai mēs krīzes apstākļos to varam atļauties, bet man līgai milzīgs sveiciens tuvojošajā vārda dienā, un patiesību sakot, man līgu vienmēr ir bijis no sirds žēl, jo iedomājieties, līgas vārda dienā visi liek kroņus galvā Jāņiem. Tā taču ir melna netaisnība. Mans vislielākais sveiciens šai līgai un visām līgām. Mm-hmm. Tātad sēciens līgām un nākamais atkal nopietnas jautājums. Pirms vēlēšanām jūs solījāt ieviest sociāli taisnīgāku un efektīvāku nodokļu politiku. Un kad jūs sāksiet to darīt? Jā, redzat, man ir arī labā ziņa šeit. Jo noteikti mēs vairs nākamajā gadā nedrīkstam celt nevienu nodokli. Līdz ar to par šīm lietām ir vienkārši jāaizmirst. Un tajā brīdī, kad mēs varēsim sākt nedaudz darba nodokļus pazemināt, tad šī struktūra būs taisnīgāka, labāka, bet kas ir ļoti, ļoti būtiski. Gini indeks, jeb sabiedrības diferencētības, jeb nabadzības indeks Latvijā ir ļoti, ļoti augsts. Un tas ir viens no ārkārtīgi būtiskiem faktoriem, jo, diemžēl, ļoti liela daļa mūsu jaunatnes dzīvo ģimenēs, kas nespēja nodrošināt pienācīgas kā materiālās, tā kultūras, tā izglītības vajadzības, un ar to mēs apzogam savu nākotni. Tā kā taisnīgāki nodokļi, tas ir valsts izdzīvošanas jautājums. Mm-hmm. Es pateikšu paldies skatītājiem, kuri ir iesūtījuši savus jautājumus. Vairāk jautājumus mēs nepieņemsim, bet mēģināsim atbildēt uz visiem, kas mums ir sakrituši. Es varbūt pārāk gari atbildu. Nē, jūs atbildiet kā jums. Tātad Ilze jautā, uzskata, ka vienotība lobē Latvijas universitātes intereses augstākajā izglītībā. Kāpēc universitātes budžets ir 50% no visa augstākās izglītības budžeta? Pirmkārt, tas nav īsti pareizi, jo, piemēram, Rīgas tehniskās universitātes budžets ir lielāks nekā Latvijas universitātes budžets, un tas izriet skaidru un gaišu no izglītības programmu struktūru, jo inženieru programmas ir vienkārši dārgākas. Tas ir tad, ja mēs neskaitām struktūru fondus, ja mēs skatām tīri programmu augstākā izglītība. Un studējošie. Bet, es neredzu šeit Latvijas universitātes lobiju. Es domāju, ka Latvijas universitāte ir viena no mūsu cienījamajām un labajām augstskolām. Un ja man neliks saukt viņas vārdā,
tad es varētu teikt, ka Latvijā patiesībā ir vispār varbūt 4-5 tādas augstskolas, kas ir tiešām augstskolas vārdcienīgas. Pārējās, manuprāt, nu kā lai to saka, ka pārējām ir attīstības iespējas. Mm-hmm. Un apvienošanās iespējas. Arī tā varētu teikt. Jā. Maiga jautā, izstāstiet savu vīziju. Ja Zatlers iestāsies jūs partijā, kā viņš uzlabos jūs pašreizējo darbību un uz ko jūs cerat viņa uzņemšanas gadījumā? Nu, man tā īsa atbilde ir tā, ka pagaidām man nav bijušas problēma un es vīzijas neredzu. Pagaidām ar to viss kārtībā. Bet, ja Valdis Zatlers izvēlēsies pievienoties mūsu politiskajam spēkam, tad... Es sākšu ar to, kas varbūt nav tas pats būtiskākais, bet kas ir ļoti ērti no mūsu skatpunkta. Ja trīs partijas apvienojas, tur vienmēr ir kaut kādi savstarpējas konkurences elementi. Nu, piemēram, kuras partijas pašreizējais vadītājs vai varbūt premjers kļūs par vienotības partijas vadītāju. Katrs grib savējo. Tad ir visādi argumenti un diskusijas, un nu, tas ir tik dabiski gribēt savējo. Valdis Zatlers var lieliski atrisināt šo jautājumu ar savu klātbūtni. Jo tas ir ļoti normāli un cienījami, ka valsts prezidents, kurš ir uzņēmies nu, tādu nācijas līderu lomu šajā tiesiskuma pretkorupcijas un oligarhu jautājumā, arī kļūst par spēka līderi, kuram šis jautājums vienmēr ir bijis ļoti būtisks. Nu, kaut vai viena tāda lieta. Un valsts prezidents ar savu autoritāti, nu, tas ir vienmēr labi. Tas ir vienmēr labi. Nākamais jautājums, vai vienotībā beidzot ir vienotība? Nu, tur mums atkal jāsaka paldies Valdim Zatleram, jo tad, kad mēs domājām, ka mums ir kā vienai partijai jāstartē uz pašvaldību vēlēšanām 13. Gadā, tātad vēlākais, kad partija varētu izveidoties, būtu 12. Gads, nu, mums tur ir vēl daudz diskusiju, kā labāk to izdarīt, kā labāk pirms apvienošanās atrisināt vairākus jautājumus, lai pēc tam vairs nav par to jādiskutē, un viens grib tā, un otrs tā, un saprotat, visi inteliģenti cilvēki, un tad, kad 10 inteliģenti sēž pie viena galda, tad ir 10 dažādi viedokļi, ja ne vairāk. Tas, ka mēs esam tagad ierobežot laikā, un mums ir jāizveido partija, lai tā spēcīgi varētu nostartēt jau 11. Saeimas ārkārtas vēlēšanām, paldies valsts prezidentam. Mēs esam spējuši nolikt malā sīkumus, mēs esam spējuši uztaisīt laika grafiku, saplānot darbus, saplānot risināmos jautājumus, un tad, kad ir, nu ziniet, tā kā studentam, nu, tad, kad eksāmena datums ir zināms, tad sāk normāli mācīties. Nu, tāpat arī mums ir bijis. Mēs esam daudz efektīvāk sākuši strādāt vienotībā tagad, kad ir būtībā darba plāns jau pa dienām, pa nedēļām, nevis kaut kad nākotnē, nu, kaut kā tā. Mm-hmm. Nākamais skatīties jautā, vai vienotība virzīs jaunu knābu vadītāju un vai tā varētu būt Strīķe? Nu, pirmkārt, tas ir jāpajautā Strīķei pašai, vai viņi to grib darīt, jo versijas man ir divas, viena jā, jo pienākumu izpildītājiem ir daudz mazāks mandāts nekā apstiprinātam, saimas apstiprinātam vadītājam, bet mums ir jāsaprot arī tas, ka Juta Strīķe kā vietniece korupcijas apkarošanas darbā ir iesaistīta milzīgā daudzumā izstrāžu, kuras viņai tieši kā vadītājai ir jāvada. Un tad ir jautājums, kā šo administratīvo resursu vai to viens cilvēks ir spējīgs izdarīt. Bet es domāju, ka gan Juta Strīķe, gan es ļoti ceru, ka Vilka kungs tiks atjaunots amatā, kur viņu, manuprāt, nepelnīti no kura izmet ārā bijušais knāba priekšnieks. Es domāju, ka viņi abi ir ar ļoti lielu pieredzi un ļoti sekmīgi prot un var vadīt knābu. Bet spēcīgs knāps, es domāju, ka Latvijai ir tik nepieciešams, kā nekad agrāk. Mm-hmm. Dainis jautā, vai valodas referendums, ko Latvijā vēlējās panākt visu Latvijai, nav diskriminācija? Diskriminācija? Es tad nesaprotu, kā ir domāt diskriminācija. Diskriminācija ir atdalīšana, nodalīšana. Nu, droši vien domāts krievu valodā nu, diskriminācija. Nē, ja šis jautājums būtu pārņemts Latvijas normatīvā bāzē un mēs tiešām nodrošinot pārejas periodu valsts apmaksātu garantētu izglītību tikai valsts valodā, tā ir valsts izvēle. Un valsts to drīkst un var darīt. Un mums nav nekādu starptautisku ierobežojumu tam. Bet vai tas ir jādara? Es domāju, ka nē.
Jo es domāju, tas, ka mums var iegūt pamat izglītību 9 un vidējo izglītību 8 valodās Latvijā, tā ir bagātība. Protams, lielākoties tās ir privātās izglītības iestādes, bet ir arī valsts. Un es domāju, ka izglītības konverģences process uz izglītību valsts valodā kā dominējošo un ar laiku arī vienīgo ir dabisks, normāls process un kādreiz šeit varbūt ir vērts paiet solīt lēnāk, bet saskaņoti un sabiedrībai līdzdarbojoties, nevis nonākt atkal pie mītiņiem, barikādēm, pie Čornī Kārlis vai vēl kaut kā tam līdzīga. Tas toreiz savā laikā bija pareizi un vajadzīgi. Tas reformas posms, ko tā laika valdība realizēja, es domāju, sekmīgi noslēdzies, tas ir eksperti, to ir atzinuši, bet šobrīd mums ir jāiet soli pa solim un domājot par katru soļa iznākumu. Bet tas, ko visu Latvijai ierosināja šo referendumu, nu, daudzus tas aizrāva, bet, diemžēl, tā realitāte ir tāda, ka satversmi grozīt referendumā nav iespējams. Skaitliski nav iespējams. Mm-hmm. Un tad pēdējais jautājums šodien. Kur ir paslēpta Latvijas bagātība un kad to beidzot kāds atradīs? Nu, tad jau man jāsaka, ka ir Latvijas bagātība ir Latvijas cilvēkos. Un to atradīs. Solīti pa solīti, mēs to atrodam, meklējam. Nekad neatradīs līdz galam tā, lai nevarētu atrast vēl. Latvijai varbūt nav ļoti daudz dabas resursu, kaut gan ir arī tie, bet latvieši no laika gala ir pierādījuši, ka bez naftas un gāzes un oglēm un dzelsrūdas mēs esam spējuši būt normāla, labklājīga Eiropas valsts. Un vienīgā nelaime, ka tā virsvērtība, ko Latvijā laika pa laikam rada, uzņēmīgi ļautiņi ir arī spējuši ievilkt savā kabatā. Es domāju, ka tas ir otrs Latvijas labklājības pamats, bet, ja šis bija pēdējais jautājums, tad es gribu kaut ko arī no sevis pateikt mūsu dārgiem skatītājiem. Es novēlu katram latvietim šajos jāņos un līgās. Kārtīgi nolīgot, lai ir daudz dziesmu, pietiekoši daudz jāņu siera un varbūt mazliet labālus. Paldies jums liels par sarunu. Paldies. Paldies visiem, kas skatījāties. Nākošais video čats noteikti 27. jūnijā, un tad pie mums būs Saeimas deputāte Ilze Viņķele. Tiešām novēlu jums nosvinēt labi jāņus, atpūsties un tiekamies pēc nedēļas.